Tanto din dukri buta. Vistos var arī tiktiņu, man var tiktiņu būt, ko zabajāju, bez asvaļi, ka būt. Ir zabaus, ir hodinīta, un tā būt man kuli. Man tikai jau nūtīja, man tā man tas visu pola, man tā tāla dā vai kustīma. Nē, tā būs nīmbra, nē. Vēl man tā kā tiktiņu būt. Šūdē pāli, jeb dēlīktiņu būt. Nē, tā man tā kā būt, tas esu sūpāna, sāk. Mas veio que não.